Paldies, paldies, Harald. Vajadzēs. Es... Jā vai nē? Back next, nē. Lāzerīts. A, Lāzerīts. Oh my god. Nē, nevajadzēs, ja? Nē. Bet nu fīča baigi labā. Sveiki, tātad man sauc Jānis, tas tā kā būtu. Lai jums būtu skaidrs par ekrānu, tur nekā nebūs vairāk, ja? To es negaidīju. Nu, vairāk nekā, nebūs slideshows, var sakot, tas ir tas, ko es saku. Jums būs vienkārši jāklausās. Jā, mans tēmas nosaukums ir ļoti vienkāršs un kolosāls, un es priecīgs būt Cēsīs ar visu to. Starp citu, divi vārdi par Cēsīm. Es ik brīdim esmu dzirdējis, ka nu, vasarā ir nenormāli daudz cilvēku, bet ziemā vienmēr ir kaut kādas problēmas, ka cilvēki kaut kur aizbrauc. Man liekas ļoti dīvaini, ka Cēsīs ir problēma cilvēkiem, jo es vienalga, kad es atbraucu uz Cēsīm, vai tas ir kaut kāds mākslas festivāls, vai tie viduslaiku svētki, vai tagad nekad nav kur nolikt mašīnu. Un nav cilvēku. Es nezinu, kā jūs to dabūnat gatavu. Bet es neko līdzīgu neesmu novērojis. Tātad, man tēma ir gaužām vienkārši labāk nestrādāt. Ja? Nu, to mēs visi saprotam, o, tas ir tāds apgalvojums, bez vajadzības pierādīt pretējo. Tas būtu labāk, come on. Un kas šeit būtu svarīgi? Ka vispār es oriģināli bielikts sadaļā darbs. Jo, acīm redzot, tas ir tas, ar ko es asociējos organizatoriem. Bet tad mani pārcēla uz sadaļu vadīt, bez iespējas tēmu, kā saka, nomainīt. Labā ziņa ir tā, ka es arī to pirmo nebiju sagatavojis. Man vispār nebija jāpārraksta nekas, jo labāk nestrādāt, tas nav tikai tēmas nosaukums, tā ir reāli man pārliecība. Jo es domāju, ka tas ir nu, muļķīgi, kas saka, zemē izmests laiks. Es iespējams oponēju nedaudz iepriekšējiem runātājiem. Jā, kuram starp citu bija jāpiesauc kaut kāds rakstnieks un jāstāsta, kas tas par rakstnieku un cik viņš produktīvi strādāja, bet tev ir jāiepazīstina ar to rakstnieku, nu, un ka viņš produktīvi strādāja, mēs nezinām, kas tas ir. Bet jā, kā tad jūs domājat, es tikšu cauri? Es varu te visu dienu biju, un es klausījos, ko pārējie stāsta, un es vienkārši apkopoju. Kāda jēga man bija ieguldīties, jo viņi visi tāpat ir gudrāki par mani. Ko es jums jaunu pastāstīšu līdz ar to? Es, principā, jums piedāvāju iedomāties tādu situāciju, ka es esmu vadītājs, ja, un tie bija mani darbinieki. Viņi bija kolosāli. Oh my god, es esmu tik lepns ar savu kolektīvu. Ko jums vajadzētu zināt par šiem cilvēkiem? Es kā vadītājs, es varu viņiem likt darīt jebko. Es viņiem teicu, šodien man ir konference Cēsīs. Jūs brīvi darat, ko gribat. Viņi uz pašu iniciatīvu. Gatavoja tur prezentācijas, slideshows rāda. Amazing! Kāds entuziasms. Es tiešām esmu ļoti, ļoti priecīgs par kolektīvu savējo. Nu, un es kā jau vadītājiem pienākās, tagad nāku, kā saku, savākt augļus. Kad viņi ir labi uzšancējušies. Tātad, nu, ko es tādu labu atķeksēju? Man bija vēl viena laba doma, bet... kā gatavot šo prezentāciju, vienkārši izmantojot tāds interesants vārdus, kā digitalizācija, insights, team buildings un viss kaut kas, bet redziet, nebija jēga, jo tas viss jau notika. Jā, var cēt, tas ir mans viens no lielākajiem talantiem šmaukties situācijā, kad man ir jātiek kaut kā no viņas ārā, un to es tagad ļoti labi izmantošu, un to es ilgus gadus esmu mācījies skolā, jo, man liekas, tas ir tas, uz ko izglītības sistēma balstās. Iemācīt apiet sistēmu bērnam. Jo, ja jūs domājat, kā es liku, piemēram, kā es kārtoju, ļoti spilgta pieredze man ir bijušas vairākas. Atceros, viens bija domraksts, mums bija jāraksta domraksts par zaļo zemi, kas, kā jūs zināt, ir un labi, ka ir, ne?
Un es nezinu, vai kaut kas ir mainījies, jo man ir nenormāli daudz gadi. Vai tātad izglītības sistēmā vēl projām tāpat notiek, mums vērtēja tā kā latviešu valodu un literatūru. Latviešu valodā man bija tradicionāli trīs, ja, jo tur kaut kas ar tiem komatiem ir, var sakot. Bet literatūrā man bija astoņi, bet skolotāji bija ar sarkanu pildspalvu pierakstījusi klāt piezīmi Jāni, bet lūdzu izlasi grāmatu. Līdz ar to, nu, tas bija viens no tiem brīžiem, kas sapratu, nu, nebūtu muļķim un nelasīt grāmatas, kas ir kāda jēga. Jo es dabūju astoņi. Otrs piemērs man bija ļoti labs, vēl nedaudz apakaļ laiku pamatskolas, savukārt literatūras eksāmens. Mums bija jāraksta domraksts, un tur tika paziņots, ka ir iespēja izvēlēt brīvo tēmu. Un attiecīgi tēma, Rainis un Aspazija, piemēram, nu man uzreiz nelikās tik saistoša, jo tur bija, kas bija pa tēmu, ne tas bija dzejolis viens. Nu, nav svarīgi brīvā tēma, sūts un piec. Un tad es apskatījos, jā, jo es biju atapīgs, es apskatījos kritērijus, nu, pēc kā vērtē, kam ir jābūt domrakstā. Un viena no lietām, kas tur bija, bija, ja tev ir spēja atsaukties uz citiem tikpat lieliem literātiem, kā tu tajā brīdī, tas tā kā simbolizē inteliģences pazīmes kaut kādas, ja, ko arī vērtē. Un nebūt muļķim, es apskatījos pāris brāļu kaudzītes, tie bija vienīgie, kas man bija pieejami mājās, aforismus, divus iemācījos no galvas un pa visām varītēm mēģināju iespiest savā brīvajā tēmā, ko skolotāji augstu novērtēja arī. Par to man bija ļoti liels prieks. Vienu vēl joprojām atceros kaudzītes reāli rēcīgi čaļi, es jums saku. Viņi bija pārtaisījuši latviešu sakām vārdu maz cinītes gāžu lielu vezumu. Reņa un Matīs kaudzīšu vārdiem šis skan tā, ka liels vezums saspiež mazu cinīti. In your face, kā saka cinītes. Tā. Nu tad pie runātājiem, ja? Sasumējot, kas tad tika teikts un kas tika stāstīts. Lai uzreiz ir skaidrs un neapvainojas tie, kas bija paši pirmie, nu es nevaru tikai grib iecelties. Un, nu es nebiju. Es atbraucu uz Zargus. Un tas ir baigā grijau. Un man bija vēl jāizbrauc ārā. Tas beigais laiks. Ivars Austers, es domāju, aplaus Ivaram. Tikko runāju. Bravo, bravo, bravo. Man liekas, ka kolso. Es domāju, ka mums visiem viņš paliks atmiņā kā anti-prokrastinātors un cilvēks tiešām ar ļoti, ļoti spēcīgu gribas spēku. Un pilnīgi skaidrs, ka lieta, ko mēs nekad neatcerēsimies un savā dzīvē vairs neizmantosim, ir vārdu salikums subjektīvā diskonta likme. Ja, jo, who cares? Jā, viņš daudz stāstīja par cīņu ar prokrastināciju, un es izturos ar cieņu par cilvēku. Viņš tomēr ir mans padotais, viņam varbūt atšķirīgs viedoklis no manis. Es konkrēti ar prokrastināciju necīnos nevienā brīdī, es domāju, ka tā ir bezjēdzīga cīņa. Man noveicās vienreiz, es kaut kur redzēju, ir tāds Johns Cleese, Monty Python, viens no dižgariem, viņš stāstīja lekciju par kreativitāti. Kur viņš pieminēja man ļoti izdevīgu pozīciju par to, ka pat tajā brīdī, ja jūs esat iedevis sev uzdevumu kaut kādu, jūs zemapziņā pie tā uzdevuma strādājat. Un man likās, marcojot, es neprokrastinēju un ar to necīnos strādāju zemapziņā. Tad pienāk tas īstais brīdis, kad man vajag kaut ko izdarīt, tad es arī daru. Kā es zinu, ka tas ir īstais brīdis, tas ir pēdējais. Un var sakot, come on, come on. Te elementāri. Ļoti bīstams stāsts bija par tiem diviem aliem. Es varēju arī šeit nebūt. Jo, ziniet, ja cilvēks labi stāsta, kas saka, ir aizsās fantāzija un... Bet labākais veids, ar citu kā izvairīties no tāda absolūta kolosāla pazemojoša rauta, ir ieplānot milzīgu balli. Viņi izgāzīsies. Visi tie pasākumi, kas sākas aiziem uz diviem maliņiem, es nekad neatceros, kā beidzās. Tas vienkārši ir slikts ieteikums sākt ar diviem maliem, jo tas nav iespējams. Cilvēks nevar izdzert divus alus. Ja, kā jūs zināt, trešo nevar, tāpēc jaņem ir apsīns. Nu, vai kaut kas. Alu nevar daudz iedzert, tur jāsāk. Nu, come on. LU profesors. Nu.
vai man jāmāca? Ko es zinu no dzīves vispār? Baiba Zūzena, bravo, bravo Baiba, tiešām lielas. Iedvesmojoša runa, tas ir viens. Otrs ir tas, ka Baiba teica, ka viņa salīdzina, ar citiem sevi nesalīdzina, bet salīdzina sevi ar sevi vakar. Ja? Es arī daru tieši tāpat, es salīdzinu sevi ar Baibu vakar. Tas... Jo, nu, es jau nezinu, kas šodien atnāks, zin, ka... Tas ir no tādiem, nu, praktiskiem arī, praktiskiem novērojumiem. Jūris Žagars, dāmas un kungs, saimnieks, saimnieks, oh my god. Ei, tas bija kolosāls stāsts. Tirgo sajūtas. Ļoti, ļoti, ļoti interesanti nodarbošanās. Vispār vienā brīdī, starp citu, es... Nu, pirmais, kas man ienāca prātā, bija ļoti dīvaina lieta, bet... Jo viena no senākajām profesijām pasaulē... Bet es te negribu jūs vest kaut kādās etimoloģijas neceļos un ķidāt ārā vārdus, jo man liekas, ka sajūtas vairāk ir tāds, nu, tāds prieks un viss šitais te. Un tā senākā profesija tomēr ir uz izjūtām. Tāpēc viss kārtībā, es neko neesmu sliktu pateicis, es dzirdēju, kādi bija aplausi pēc Žagara, nedodies tēt kaut ko sliktu teikt. Un arī ne jau šeit, pat ja es gribētu. Ļoti liela taisnības tiešām var piekrist par kāstingu, jo man liekas, ka vispār darbinieku izvēle, darbinieku atlases ir tīrais kāstings. Ja vienkārši nav jēga paņemt kaut ļoti cilvēku ar nenormāli labsirdīgu seju un likt viņam filmā tēlot kretīnu, viņš nav. Nu, tas ir, teiksim, nogunsgrēka Fēliks. Ja? Nu, Ķesters, viņš nav ļauns. Viņš ir viss kas, bet neļauns, viņam nevar dot tādu lomu. Tad, cik aizvēlas būtu kaut kas cits, es domāju, ka tā arī bija vienīgā ugunsgrēka problēma. Žagarkungs arī teica, ka vadītājiem, jebkuram uzņēmuma vadītājiem, līdzīgi kā galvenās lomas atveidotājiem, jāizskatās labi. Es esmu vadītājs patiesībā, ja man ir savs SIA bez nosaukuma. Pateicoties šiem nosaukumiem, es piedzīvoju ļoti daudz ārkārtīgi sirsnīgus mirkļus. Tiepaši, kad man prasa, vai vajag rekvizītus, es saku jā, kāds SIA bez nosaukuma. Tad nevajag, nē, vajag. Tad... Bet kas būtu šeit būtiski? Redziet, es šādi ģērbjos ne jau tā iemesla dēļ, un visi, nu, kas ir vadītāji zālē kaut kur sirsniņā, taču zina, kāpēc es tā ģērbjos. Ne jau man nauda nav. Ne jau vienkārši man dzīve gaumi neiedalīja. Nē. Jo sliktāk izskatās vadītājs, jo mazāka iespēja, ka darbinieki prasīs algas paaugstinājumu. Es varu labi saģērbties, bet es esmu skops, jāzin kā, un līdz ar to šim es varbūt arī nepiekrītu. Raimonds Zomers! Bravo, Raimonds! Raimonds ir jau projām. Raimonds Zomers tiešām lieliska uzstāšanās. Viņš pastāstīja, cik sarežģīti ir, nu, tur tas ēdiens, kā ananāzi nav kokos. Nu, tik daudz informācija. Nē, bet tiešām forši bija. Iespējams, es nezinu, es biju pīpēt. Jā, man nav rakstura, es salūzu. Es skatos ekrānā, nenormāli interesanti saistoši, bet... Un es arī nevaru atmest, jo man nav rakstura. Kaut gan, starp citu, šādā laikā ārā pīpēt vajag rakstura arī. Tas bija diezgan sarežģīti. Tas nav tā, ka man viegli gāja. Rani Avidan. Bravo, Rani! Nu, come on! Par lietu internetu, ja jūs atceraties, bija stāsts, absolūti kolosāls, angliski.
tur vārdi ir moins, pilnīgi citādāk kā mums. Reti, reti vispār, kas sakrīt. Yes, ir līdzīgs tāds, jā, tur tas ir. Baigais gabals. Man ļoti patika piemērs. Es ļoti ceru, ka es viņu pareizi sapratu. Tur bija laikam piemērs stāsts par lidostu, kur viņi bija ļoti labi atrisinājuši, kā lai tie cilvēki smaida, tur, ka viņi, tur kaut kāda sistēma, kas atpazīst, ka viņi smaida. Jā, tā varētu būt. Un tad viņiem tā kā savācās bonus punktiņi. To pašu var izdarīt ar elektrību. Ik pa brīdim. A, nē, nu grūtāk uzskaitīt. Nepadomāju. Bet redziet, tur jau saknē ir problēma, kur mēģina risināt ar tehnoloģiju, kas ir muļķīgs gājiens, jo tu paņem strādāt muitā, nu cilvēku, nu, kurš tā kā jau ieraugot, pasažieri jau nobīstās. Visi izvelk savus ieročus, visu atstāja bērniem, nu, kas tur atbraukuši līdzi, ja. Un tad tu mēģini piespiest to cilvēku, no kā visi baidās smaidīt. Varbūt paņemam kaut kādus, un tur kaut kur no aizmuguras stāv ar automātiem. Nu, ne jau man to risināt. Nauris Svika. Nauris, vai vēl ir uz vietas? Nauris vēl ir? Nauris nav, nekas. Jā, Nauris manā komandā ir manas komandas saliedētājs, par ko viņš rūpējās. Nauris, es domāju, absolūti ģeniālas visādas lietas, kā piemēram taisīt tiltu ar 200 skoču ruļiem. Es pirms tam biju kādās visādās, kur pa strīķiem kaut ko staigā, velk tur kaut ko. Tāds sūts. Come on, šeit tev 200 ruļi uztais tiltu. Es Liesmā, Valmierā, kad es biju, es lasīju, tur bija viena tāda anekdote. Nu, es nelasīju visu to avīzi, es lasīju anekdotes. Tas ir ļoti, nu, ja gribas kaut ko smieklīgu, tad tas ir daudz ātrāk. No, un tur bija tāda anekdote, tāds joks par to, ka ja tu kaut ko nevari izdarīt ar skoču, tev ir par maz skoča. Man liekas, ka šo Nauris tiešām labi pierādīja. Sasisto logu piemērs, man ļoti patika. Atcerieties, ja sasisto logu piemērs, ja jūs redzat māju, kurai izsist viens logs, ko tas nozīmē, ka tur neies nedzīvo, jā. Un viss pamanam. Jo, ja tur kāds dzīvo un neaiztaisa to logu ciet, come on, skaidrs, ka jāsit ārā. Arī pārējie acīm redzot, cilvēkam ir pavēss. Viņš ir gājis rūdīšanās skolā. Kārlis Danevičs. Bravo, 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 bravo. Jā, viņš tiešām ir izteikts līderis starp maniem padotajiem. Viņš ļoti labu piemēru stāstīja, es jau biju aizmirsis, bet ļoti labu piemēru stāstīja par to roku. Jā, atceras par pirkstiem, jā, ka vadītājs nav šis te rādītāja pirksts, vai, jā, kas vēl nāk prātā. Nē. Vadītājs ir īkšķis, jā, vadītājs ir īkšķis, līdz ar to vadītājs, kā jūs zināt, ir tas cilvēks, kurš teikt, vo vai. Nu, tās ir divas opcijas, kas vadītājiem ir. Ko viņš gribēja teikt ar to, ka var pieskarties ar īkšķi visiem pirkstiem? Es nesapratu, bet tas ir true. Tas ir, to mēs esam runājuši, to viņš nesameloja. Gitāna Davidsone. Bravo! Bravo. Gitāna, absolūti burvīga, absolūti šarmanta dāma. Es redzēju, jā, es biju klāt, es skatījos, bet es redzēju tikai to īziņu. Nā, kur tas jaunietis kaut kāds nekrietnais bija atsūtījis īdziņu, kad es darbā nebūšu, esmu lidostā. Nu, ko mēs no tā varam secināt? Ja, ka jauniešiem problēmas komunikācija, viņi sūta īdziņas. Nu, un ka šis konkrētais bija, nu, tik bailīgs, ja, ka pat, lai nenāktu uz darbu, izbrauc no valsts. Bet, kas rada šaubas, tā kā, piemērā, labi situēts jaunais cilvēks. Man liekas, ka tā ir galvenā problēma. Jūs zināt, ja cilvēkam ir daudz naudas, skatās, ka viņš nenāks uz darbu. Ja, līdz ar to, jo nabadzīgāki būs darbinieki,
jo motivētāki viņi būs nākt. Ja es jebkurā brīdī varu teikt, fuck off un aizdoju uz Jaunzēlandi, es lidošu. Es kāpēc, lai es nāktu uz darbu? Ja tas cilvēks, kuram ir tik daudz naudas, atnāk uz darbu, atlaidiet, viņš ir idiots. Tas... Varbūt ne visu, kas saka, ņemat, nu tā tieši, ko es saku, ja? Bet, nu, skatāties. Ūdeni tu sašūpos, kā saka. Jā. Nu, un zārgus, bevo. Kur ir mūsu cienījamies? Burkaus kungs. Ļoti nepatīk viņam tas vārds. Jā. Es pilnīgi tās, nu, tā beigu epizode, ja, kad, nu, viestur. Neāksties. Nā, man pilnīgi izgāja cauri galvē tāds, nu, tāds milzīgs leciens laikā, kad tur kāds piesaka dāmas un kungi, Jānis Rainis, un uznāk, kur kaut kas, nu, pliekšādi nečakarējies. Ko tāksties? Beidz! Tu ko? Mēs jau vēl pliekšā nu nojājāmies izrunāt. Nu, tu vēl... Kas tas vēl tāds? Jā, es, man liekas laba ideja ar tām konfektēm, bet es konfektus nedošu. Jo es ticu, ka jūs arī esat jau tagad saguruši diezgan tālu tas brīdis no pusdienām, un iespējams jums ir grūti koncentrēties, un tāpēc tik un tā nedošu konfektus. Nevis, ka man konfekti žēl. Nē, vienkārši, man liekas, laikā, kad valstī ir tādi visādi lieli korupcijas skandāli, auditorijā dalīt lietas. Es neredzu lielu atšķirību, jo tā konfekte, viņa tā kā panāk rezultātu. Jūs klausaties un uztverat. To pašu izdara, teiksim, pusmiljons. Ja viņi zinātu, ka to pašu var panākt vienkārši ar končām, knāps arestē, zini, tur tā, un attaisa bagažnieku, tur pff, snikeri tādi, un no Igaunijas vedat. Tā, kas, es esmu jau nopietnējā sadaļā, it kā, jau, šis ir tas brīdis, kad es atbraucu. Ja es ticu, ka bija kolosāli tiešām runātāji, jo man visi kolēģi tādi ir un tā. Bet es iedomājos, ja man nopietni kaut nedaudz, kas nebūs viegli, bet jāizstāsta par savu pieredzi kā vadītājiem, kas ir mani tādi vadītāji lielākie izaicinājumi. Man ir kaut kāda komanda. Komanda nav liela, un viena no manām lielākajām problēmām ir tas, ka es esmu ārkārtīgi gudrs. Un tā iemesla dēļ es esmu atlasījis nu, komandu, lai tas nemainītos. Lai tas, kā saka, netiek apstrīdēts. Jo es neeju uz darbu pierādīt, ka es esmu gudrākais, vai ne? Es eju kaut ko izdarīt. Bet šī konkrētā iemesla dēļ viena no sarežģītākajām lietām ir tiksim, tiešām izrunāt ar cilvēkiem to, ko es gribu ar viņiem izrunāt, un iedot viņiem to laika sprīti saprast, ko es gribu no viņiem dabūt ārā. Es ārkārtīgi nepacietīgs, un man ļoti bieži ir tā, ka man gribas mest šo visu skaidrošanu pie malas, un es vienkārši izdarīšu pats, tas būs daudz ātrāk. Man ir viens kolosāls piemērs, kurš pierāda, cik šis ir efektīvi un stulbi. Vienlaicīgi, senos laikos mēs bijām, mēs spēlējām improvizācijas teātri grupā improvizātori, un mums bija uztaisīts tāds team building pasākums, un tajā team buildingā bija tā, ka katrs no improvizatoriem veica kādu uzdevumu, bet tad katrā uzdevumā kāds no improvizatoriem bija vadītājs, tas, kurš pasaka pārējiem, kā mēs darīsim un izdomā, kā mēs to visu saliksim kopā. Un tad pienāca mana uzdevuma kārta, kad es esmu tas vadītājs,
Un mans uzdevums bija tāds, ka mežā ir norobežot kaut kāda tāda teritorija, diezgan paliela, un, teiksim, kā šī skatuve, piemēram. Ja? Un tur samētāts iekšā bumbiņas, un tās bumbiņas ir jāizvelk ārā, bet nedrīkst kāpt iekšā. Mums ir kaut kāds šņores un tā sistēma, un tur čaļi var vilkt kādu pāri un nolaist striķi, un tad tur paņem un izvelk, un viss tā ņemšanās. Es esmu līderis šim, ja? Es esmu vadītājs. Es sapulcinu savu komandu un saku, nu čaļi! Idejas, čaļi saka, nu, es nezinu, tur kaut ko, es saku, davai, beidzam. Aiziet, rekurs ņem striķi, to striķi velk augšā, es uzvelku jau sistēmu, karabīna klāt, es jau esmu striķi, tur iekšā kaut kur paņemu pirmo bumbiņu, sapratu, yes, redzat, kā mēs ātri ejam uz priekšu. Un te pienāca uzreiz arī problēma klāt, jo tajā brīdī, kad es biju tur iekāries iekšā un paņēmis pirmo bumbiņu, es sapratu, ko tālāk, jo es esmu vadītājs. Un viņi gaida, ka es teikšu, ko darīt. Un es esmu vienīgais, kurš reāli nerubīs situāciju. Jo es karājos striķī vidū, man nav ne jausmas, ko darīt tālāk. Vienīgais, ko es varu pateikt, nu, valkat kaut ko. Un ar šo problēmu nu, savā kaut kādā pasaulē es vēl projām mēģinu kaut kā cīnīties un sagaidīt to, pacietīgi sagaidīt, ka man tiešām sapratīs un mēs veikli virzīsimies uz priekšu. Ja jums ir īstermiņa plāns, neko neskaidrojiet. Nav jēga, vienkārši izdariet pats. Bet, ja jūs domājat, nu, ilgāk kaut kādu laiku padarboties, es ieteiktu tomēr apbruņoties ar pacietību. Un, jā, noslēgumā es iedomājos vienu tādu kolosālu lietu, braucot uz šo pasākumu, es domāju par to, kā man iet ar maniem darbiniekiem un kādas ir mūsu tās attiecības. Jo, piemēram, es iedomājos gadījumā, ja man ir jāuzraksta, es zinu, ka man būs to viņa pirmizrāde, un man jāuzraksta tas stand-ups. Time's up! A tā! Nu, joks! Harald, ko tu? Nu, es drusciņu, es esmu pēdējais! Nekas vairs nevar būt. Un jā, varcēt, ja man ir kaut kas jāizdara, ja man nāk stand-ups, man nāk kāda pirmizrāde, ko es daru? Es parasti mēģinu atrast kaut kādu kolosālu vietu, ja, kur to darīt. Es braucu tur, nezinu, uz salu krastiem, tur es palieku viesnīcā, es tur pasēžu kaut ko pārakstu, un tad bēstas ir, un man nav ideju, tad es eju gar jūras staigāt, un tad es aizbraucu, iesaušu mašīnu, aizbraucu kaut kur paēst, nu, kur tur salats grīvā vai kaut kur, nu, lai, kā saka, atpūstos nedaudz no tā, kā nerakstās, un teikt man jāraksta arī konkrēti viena luga ir, Un to es savukārt biju aizbrauc uz pāris dienām bīriņos, kaut ko padzīvojos. Ja, jo, nu, man tā luga, viņa arī par tādu māju it kā ir. Varbūt, ka nē. Ja? Bet, nu, tai sajūtai, ja, un tur ir lejā tas restorāns, ja, kur arī nav ātri, ka tev tur momentāli pabrūt. Tas ir restorāns, tur jāpagaida. Un arī var iziet ārā, kaut ko tur pastaigāties. Un visi šie ir apstākļi, kas man ir reāli vajadzīgi, nu, lai es varētu, kā saka, atvērties un pieslēgties. Un tad es iedomājos, ka attiecībā uz saviem darbiniekiem, ja viņiem būtu līdzīgi apstākļi vajadzīgi, lai strādātu. Es ceru, ka nav. Es neesmu prasījis un es netaisos, ja, Jo es domāju, ka es esmu vienīgais, kam vajag kaut kādu speciālu vidi. Es domāju, ka vispārējie cilvēki, viņi daudz ērtāk jūtās tajos kubos iekšā viens otram, ka visu laiku skatās acīs. Un vienīgais veids, kā saka, tu vari kaut uz brīdi pabūt viens pats ar milzīgām austiņām, kur nekas neskan, tu vienkārši turi viņu skaņas slāpēšanai. Un arī neviens nenāk klāt, jo tu klausies. Un es domāju, tā ir daudz, daudz radošāka atmosfēra, protams, nekā manējais stāsts. Un tad es vēl iedomājos, atcerējos to Zorgus piemēru ar to stāstu ar mammu. Ja es, teiksim, negribu iet uz skolu un es eju pie mammas un tagad motivēti pastāstīšu, kāpēc es negribētu iet uz skolu. Pirmkārt, man tur es iemācījos arī vienu citu lietu, proti, ne, īstenībā to pašu. Tā bija tā kā pirmā klase un pēc tam sāk iet skolā. Kuras jau advancētāk mācījos apiet sistēmu, bet ar mammu es saprotu, ka vienīgais veids, ko es varu darīt, tas ir šmaukties loģiski, ja, jo viņi savādāk neklausīsies, ja es negribu iet uz skolu, bija baigi vienkārši, es paņemu sāli, saberzēju paduses, saku mammai, ka man ir temperatūra, viņa termometru, ai, slims, ja. Ja man nebija laika, teiksim, es nebiju izplānojis jau iepriekšējā dienā operāciju, es netieku līdz virtuvē pēc sāls, ja, tur ir, Es kāpu uz beņķa, termometru pieliku pie spuldzītes, viņš nenormāli ātri tur ir un es sēžu. Un
pārsvarā nestrādāja. Ja, jo tad nāca mamma un teica, es tarmēt, un teica, nav tev 42, davai uz skolu. Ņemot vērā, ka es daudz negāju skolā, es nezināju, ka nevajag līdz galam dzīt. Ja. Kā saka. Jā, bet kāpēc es šo piemēru vispār atcerējos? Protams, ka mēs zinām, kas būtu, ja es varu iet pats iedomāties, nu, ka man atnāk tagad meita un stāstītu kaut kādu kolosālu, motivētu, pamatotu stāstu par to, kāpēc šodien viņu skolu neies. Es zinu ļoti labi savu reakciju uz to. Un kas man ienāca prātā? Kur ir mans piemērs par to, kā es strādāju, tā kā es domāju, kā man ir ērti, ka man ik brīdim vajag kādu, man vajag daudz atpūtu, man vajag kolosālu kādu atbilstošu vīdi, man vajag, lai man netraucē, man vajag, lai man ir laiks, un es zinu, ka šis laiks ir veltīts tikai tam, visi tip, visās lietiņas. Un es iedomāju, ka nekas nav mainījies realitātē, tikai tagad es esmu mamma. Diemžēl, jo ja man kāds darbinieks atnāk un teiktu, Jāni, zin kā, es iedomājos, ka es Bīriņu pilī labprāt parakstītu jokus. Es domāju, ka nekāda lielā atšķirība nebūtu no tā, kā būtu mana mamma reaģējusi. Nerakstītu viņš Bīriņu pilī, tas ir tas, ko es gribu teikt. Līdz ar to, mans aicinājums droši vien ir nenormāli vienkārši tas, es ļoti pateicīgs ar citu šai konferencē, kas mani noveda pie šīs domas, pie šīs atziņas, tieši par to, ka acīm redzot, man jānoskaidro ar saviem darbiniekiem, kas viņiem ir vajadzīgs, lai viņi labi justos un lai viņi labi strādātu. Jo ar elektrību var izdarīt brīnumlietas, protams. Protams, un burkāni, viņi kolosāli brīnumlietas, bet ja tu vienkārši var dabūt cilvēku stāvoklī, ka viņš jūtās labi, es domāju, ka viņš būs daudz produktīvāks un daudz radošāks, un ja tu vēl atrodi cilvēku, kam tieši tas, ko man no viņa vajag patīk, halleluja, lai jums veicās arī šinītē. Paldies! Paldies! Vēl? Paldies! Nu, uz bisiņu tagad, ja? Jautājumi! Tu pa krustiņš, jā, marķierīts, jā, mēs arī. Jautājumi! Jā, nofotografējās. Jā. Smaids pēdējai rindai. Tu jau var zini uzķeries. Smaids pēdējai rindai. Jānis Skutels, dāmas un kungi. Paldies, Lārā.